Deputāti Saeimas komisijā šodien plāno skatīt jautājumu par veselības neatliekumu pasākumu finansēšanu šajā gadā, lemjot par valdības jau atbalstīto papildu 140 miljonu eiro pārdali veselības aprūpei. Tiesa pārdalītajos līdzekļos ietilpst arī nauda no izglītības resora. Neapmierinātība par to ir izteikusi Latvijas Brīvo arodbiedrības savienība, iebilstot pret 8 miljonu eiro pārdalīšanu no izglītības un zinātnes ministrijas un saucot to par nozaru pretnostatīšanu. Finansējuma pārdali pārskatīt aicina arī Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrību. Tas vadītāja Inga Vanaga pievienojas mums sarunu. Labrīt. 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 Divas nozares, kas faktiski visu laiku ir sabiedrības uzmanības lokā, trūkstošu naudu, veselība ar izglītību. Tāpat jūsprāt, šis nebija tas gadījums, kad ar veselības nozari būtu solidāri bijis jādalās izglītības ministrijai vai kā? Nu, veselības nozarē viennozīmīgi šī nauda pienākas, bet ne uz tā rēķina, ka atņemot otrai prioritārai nozarē, kas ir noteikti valdībā, un nebūtu arī korekti veselībai atņemt un pārdalīt par labu izglītībai, ja šīs nozares ir kā prioritāras. Un te mēs redzam, ka bija iespējami citi avoti, no kuriem to naudu paņemt, bet izglītības ministrija ir trešā dāsnākā, piešķirot šo naudu no visām 14 ministrijām. Un kopā izglītības zinātnes nozarei samazināti gandrīz 9 miljoni, un visvairāk zinātnē ir atņemts. Un te es gribētu teikt, ka Čakšas kundzē, kā nozares ministrē, pēc visiem protestiem, un zinot, ka vēl streika, visas vienošanās nav novestas līdz galam, bija jāstāv kā klintī. Un viņa taču ļoti labi, kā nozares ministra, zina, ka akūti pietrūks nauda pirmsskolas pedagogiem, nav pārskatīts izmaksas profesionālā izglītībā, speciālajā izglītībā kopš 2007. Gada. Tiek runāts par ekonomisko transformāciju, bet zinātnē no šīs naudas, kas ir piešķirta, atņem vairāk kā 6 miljonus. Un tā ir tāda politiskā divkosība, ka tu redzi citus iespējamos naudas avotus, bet atņem vienai no prioritārajām nozarēm. Un tā varētu arī, protams, turpināt par mācību līdzekļiem, par atbalsta personālu un par arī profesionālās ievirzes izglītības finansēm, kas ir aptuveni 86% apmērā daudzu gadu garumā. Te ir akūtas pamatotas vajadzības, bet ministrija trešā dāsnākā šajā situācijā. Jūs divas reizes uzsvērāt, ir iespējami citi avoti. Jūs ieskatāt, tad kuri bija citi avoti? Nodokļu ieņēmumi tie ir palielinājušies, tas ir apstiprināts arī ar valdības ziņojumiem. Redzam arī kapitāla sabiedrība peļņa palielinās, banku peļņa palielinās, bet būtībā noliekot malā kaut vai kapitāla sabiedrības un bankas, jo tur nav tiesiskais regulējums, bet nodokļu ieņēmumi taču palielinās. Tāpēc te stāstīt, kad finansējumu mēs tagad radīsim visām vēl vajadzībām no skolu tīkla optimizācijas, kur arī ļoti daudz problēmas vai piemēram, nav atrisināts, kā es teicu, arī visa streika vienošanās līdz galam, kur nav zināms finansējums pašvaldībām, iestāžu vadītājiem, vismaz indikatīvi, cik tad būs tā nauda, lai var vakanču problēmas risināt un jaunie pedagogi trūkst, un tur atbalsta programma ir apstājusies, nepaaugstināt tās stipendijas, ne arī neklātniekiem kaut kādas studiju maksu sekšanas, lai ar noteikumiem, kad atstrādā nozarē. Ja to vajadzība ir ļoti, ļoti daudz. Jūs pieminējāt arī šo, redzēks, ko tas izskanēs biepriekš, šis epitets nozaru pretnostatīšana vai pat sarīdīšana. Jūs tam arī izteiktos piekrist, kā tas laikam no arodbiedrības savienības ir izskanējis, vai tas ir vienkārši, jūsprāt, ministrs nepietiekama aizmugures nodrošināšana, lai savu pārstāvēto nozari vienkārši mazāk skartu šī pārdala? Te šobrīd, tā ir kā pretnostatīšana, zinot, ka izglītības... Mērķis kāds tam varētu? Veselības, šīs abas nozares tika postulētas kā prioritāras. Respektējot, ka ir nauda jāatrod arī iekšējos resursos, un tad arī tiks piešķirts. Tad kamdēļ šādi rīkoties, zinot pašas valdības lemto, gan iepriekš, gan tagad, cik ir šo akūto vajadzību, paņem tādu summu tādā apmērā no izglītības nozares. Un mēs esam teikuši, mēs arī neiebilstam pret skolu tīkla optimizācija, bet tur arī jābūt ir uz kvantitatīviem un kvalitatīviem kritērijiem balstītam. Tad šos, kāpēc es minu šos 9 miljonus, jo arī citu ministri ietvaros ir atņemt naudu iešai zinātnē. Un ja šī nauda ir uzradusies, tad lūdzu pārvirziet šai prioritārai nozarei šo akūto vajadzību risināšanai. Un sanāk tāda politiskā divkosība. Sakam, ka jāstiprina profesionālā izglītība, bet izmaksas neesam pārskatījuši no 2007. Bet kaut kas arī skatu izglītības nozari, tieši jūsu vairāk, ar ko jūs esat saistījis izglītību, vai tas lielā mērā tiešām šis naudas
paņemšana prom skar zinātnes sektoru. Vai tas kaut kādā veidā ietekmē arī skolotājus, kā tur īsti ir? Bet, protams, ka ietekmē. Ja sektorā atrodas šāds finansējums, tad prioritārie izglītība ir definēta kā viena no prioritātēm. Tad šī nauda jāpiešķir tām vajadzībām, kas ir ministrijā gadiem. Ja? Un kā jau es minēju, veselības nozarē ir jāpiešķir tā nauda, bet kāpēc tas nevarēja būt no nodokļu ieņēmumiem, kas ir palielinājušies? Kāpēc pretnostata, ja? Un mēs mediķus atbalstījām un atbalstīsim. Bet ne šādā veidā mēs iebildīsim, ka no nozares tiek atņemta no šāda apmēra nauda. Ja? Un piemērs, pirmskolas pedagogu nevienlīdzība, jā, ministri atzīst, bet mēs risināsim to līdz 2025. Gadam. Bet re, kur ir atradusies nauda, tad kāpēc to nevar risināt ātrākā ietvarā un šo pedagogu akūti trūkst? Ko tad tagad darīt, domājat? Saimnes komisijās jau šodien tas iet cauri, iespējams, ka parlamenta balsojums jau pavisam drīz vai tagad kaut kādu stopkrānu savā veidā mēģināsit kaut kur raut, ko darīt? Mēs šodien arī sniegsim savu viedokli arī budžeta nodokļu komisijā. Mēs esam vakar nosūtījuši arī oficiālu vēstuli ar lūgumu rast iespēju tomēr piešķirt finansējumu no citiem avotiem, ja, un šo finansējumu atstāt nozares akūto problēmu risināšanai. Nu, jārēķinās ir ar dažādiem iznākumiem, bet te es teikšu, nu, ņemot vērā arī streika vienošanās līdz galam nav novesta un nav pieņemti grozījumi piecos ministru kabineta noteikumos, tad šāda ministras nostāja, kad viņa nav stāvējusi par savu nozari kā klīns, tikai pastiprina mūsu pārliecību, ka par nozari viņa arī turpmāk neiestāsies, tā kā to visi sagaida gan izglītības, gan zinātnes nozares pārstāvji. Domājot par rudeni, kāds atalgojums būs skolotājiem, vai šobrīd jau varat iezīmēt? Provizoriski zemāko tikai darba algas likmi, jo tāpēc, ka mēs joprojām neesam sagaidījuši no ministrijas grozījumus, kur kļūda aprēķinos bija pat 3 miljonu apmērā. Mēs prasījām to sveikt līdz jūnija beigām. Nav nekādu dokumentu projektu, un tieši tāpēc mēs prasījām, lai vismaz aptuvenās summas ir pašvaldību direktoru rīcībā, lai viņi zina, ko var reāli solīt. Nu, mēs varam runāt tikai par šo zemāko darba algas likmi, kas palielināsies, citam vairāk, citam mazāk. Pirmskolas pedagogiem, jā, tas būs vairāk kā 1200 eiro, un skolu skolotājiem zemākā, ja es strādāšu 40 stundas, tad tā būs 1360, tā skaitā nodokļi. Sarunas noslēgumā pavisam īsi arī domājot par rudeni. Tiesībsargs vakar bija pie mums šeit studijā, un viena no tiesībsarga birojas šobrīd aicina vecākus ziņot, ja skolas iesniedz sarakstus par to, kas ir jāgādā uz nākamo mācību gadu. Nu, tur ir pat tādi gadījumi, ka higienas pret stolicu papīru vai žalūzijas finansēt prasa. Vai jums ir kaut kas plašāk par to zināms? Tikai tik, cik tagad publiskajā telpā ir izskanējis, bet mēs arī aicinātu noteikti šos jautājumus vecākiem pārunāt vispirms ar izglītības iestādes vadību, ar skolotājiem, un tad, nu, tad tālāk lūkot pie kurām citām institūcijām, ja, nu, klauvēt. Jo tieši tā kā norāda tiesībsargs, individuālajiem mācību līdzekļi ir jānodrošina nu, katram vecākam savam bērnam, ja, piemēram, kancelēs pretis vai sporta tarps, piemēram, ja, bet pārējie mācību līdzekļi ir no valsts puses un pašvaldību puses jānodrošina, bet mēs vispirms aicinātu, saprotot arī šo citu institūciju noslogotību, vispirms šos jautājumus risināt skolās un pašvaldībās. Un kā jūs teicāt, ja skolas nav atsaucīgas, tad jau iet tālāk. Paldies par sarunu. Paldies, ka atnācāt šorīt. Pedagogu arotbiedrības vadītāji.